Daugavpils doma nemitīgi meklē dažādus risinājumus, lai atbalstītu pilsētas iedzīvotājus un uzņēmējus un palīdzētu viņiem pārvarēt COVID-19 krīzes radītās sekas. Viens no šādiem atbalsta veidiem ir nekustamā īpašuma nodokļu maksāšanas termiņu pārcelšana 2021. Gadā. Šādu lēmumu deputāti akceptē domes sēdē 28. Janvārī. Maksājumu par pirmo ceturksni tagad varēs veikt līdz šī gada 1. Jūnijam, par otro ceturksni līdz 1. Augustam, par trešo līdz 1. Oktobrim un par ceturto līdz 1. Decembrim. Tas attiecas gan uz fiziskajām, gan uz juridiskajām personām. Tāpat kā iepriekš nodokli var nomaksāt arī reizi gadā avansa veidā. Analogisks lēmums par termiņu pagarinājumu bija pieņemts arī pērnā gada martā. Pašvaldība izstrādā un pielieto arī citus atbalsta mehānismus. Daugavpils doma pagājušajā gadā bija piešķīrusi vietējiem uzņēmējiem un organizācijām, kuri uzņēmēja darbība ir cietusi COVID-19 izplatības dēļ, arī nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumus līdz 90%. Lielu tirdzniecības telpu īpašniekiem, lai saņemtu pašvaldības atbalstu, obligāti bija jānodrošina atlaides arī saviem īrniekiem. Rezultātā domas atbalstu saņēma vairāk nekā 20 COVID-19 krīzes skartie uzņēmēji. Kopējais atvieglojuma apmērs pārsniedza 150 tūkstošus eiro. Šobrīd tiek izstrādāti un gatavoti apstiprināšanai saistošie noteikumi, kas ļaus COVID-19 krīzē cietušajiem uzņēmējiem saņemt nodokļu atvieglojumus arī šogad. Papildus tam, vairākas iedzīvotāju un uzņēmēju kategorijas ik gadu saņem nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojumus, kas nav saistīti ar COVID-19 krīzi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.